Bet iedomājies, tu ieej getliņos, kaut kāds mutis izlēja nārā sīkais. Starpštābiņu kāri. Kas bija tie ieroči? Tu karoji starp štābiņiem? Kaķens, jā. Nē, man jau bija tā, ka man štābiņš bija sētā, man jau privātmāja, un tad nevarēja. Bija privatizētais štābiņš. Tev jau bija visiem zemes grāmatu un ar visiem nodokļiem. Ka bija. Jā. Mums bija tās trubiņas, ko mēs šāvām ar aroniem. Jā, aronijām un arī tam tur, kā viņas sarkanāk saucās. Pīlāži, jā. Ar tiem stāpēm. Tam bliezām, jā. Vēlāk jau parādījās bumbiņu pistols. Nē, bet bija tā, kad es atceros tādu brīdi, es vienkārši sēžu ārā un brauc pa manu ielu kādu mašīnu, riteni brauc, čelīts tāds, un viņam aizmugurē, kur var uzkāpt, tikai tāds bagažnieks. Yeah. Un tur sīkais aizmugurē stāv ar trubiņu un aronijām un brauc, un kamēr brauc garām māju, nošauda visu māju, tā kā kādās filmās. Tas ir tikai nēģeri brauc. Tas ir tā kā viņš brauc. Cilvēks, kuram visattīstītāk strādā mute, kurš varēja šautis vairāk. Viņš tagad attiecīgā profesijā strādā. Cietumā droši vien. Līdz kā aizved štābiņu kari. Mēs tūlīt nokonfigurēsim Jānim šo te mikrofonu. Jāni var dzirdēt. Tad, kad Jānim ir kaut kāda ģeniāla ideja vai kaut kāds nenormālais joks vai prikols, tad viņš ieslēdz mikrofonu un bliež ārā. Ok. Labi, tikmēr, kamēr Jānis tur pierod pie savu jaunā amata, mēs varam griezties pie otrā punkta, kas ir tas, ka tad bija spēles ārā ar bumbu, smiltīm, akmeņiem, zāli, un tad nāca žilitons. Žilitons. Manā paudzē žilitons uzbliez vienkārši augstienes. Tas bija kaut kas nereāls, žilitons. Jā, tu aizēji. Mums prasa, kas ir žilitons? Izskaidro, kas ir žilitons? Mums Lauva prasa, kas ir žilitons? Dievs, kā jau meitene. Iespējams. Meitene. Žilitons ir tāda spēlīte, ko var pieslēgt pie televizora. Tas ir PlayStation. Tas ir pirmais PlayStation ar zeltainām kasetēm. Agrīnais. Kartridžiem. Ar kartridžiem, jā. Zeltainiem. Jā, ar tiem bija baigi daudz piedzīvot. Tur varēja spēlēt čiripahas un... Tur bija tanciņus. Olimpiskās spēles, tur bija pilnībā viss tur. Viss, ko gribēja. Tā bija atkarība. Pie žilitona varēja nosēdēt. Kamēr televizors zils nepalika. Mario. Jā, Mario, tas ir, protams, pirmais. Protams, tas ir pirmais. Mēs ar Božiku bijām tik atkarīgi no žilitona, kad parādījās jaunais žilitons. Agrāk viņi bija tādi lieli, un tad parādījās jaunais žilitons tieši manā laikā, un viņš bija uztaisīts pēc PlayStation principu. Viņš bija tāds skins, viņš bija kā PlayStation. Un es jau biju tajā laikā, tieši iznāca PlayStation 2, un tas bija baigais bums, un es skatījos, wow, tur tik reāli grafika, tur futs spēlē, kas tur vēl, ne? Un tad es eju uz rotaļlietu veikalu Agati tādu Valmierā. Agata. Jā. Tā kā Bolderā, ir tas tur skaistumkošanas salons Glamurka. Agata. Omārs. Un tad es eju uz to Agatu un skatos, un Places ir! What the fuck, Places? Un pa 10 lati, nevar būt, pa 10 lati tikai Places. Uzreiz pie vecmam skrien, vecmam man iedod dešu, ka man bija kaut kāds, 10 gadi varbūt, jā. Un tad es skrienu to Places pirkt, un es atbraucu mājās, domāju, man ir Places. Es viņu atveru roļā, viņš atverās tur. Un tur parādās žilitonu jāliek. Un es, wow, Places ar žilitonu kasetēm! Es biju vienkārši ekstāzē. Jā, un es nesaprotu, ka tas nav Places. Arī tad, kad tu spēlēji, tad es uzreiz sapratu, jā, tas bija tas lūznis. Tas ir tas pats vecais lūznis žilitons. Tā attīstās bērnam loģiskā domāšana. Tevi uzmet brutāli. Jā. Un tad mēs ar Božiku bijām tik atkarīgi, ka, kad mēs salauzām žilitonu, ka viņš salauz savu žilitonu, kad kaimiņš salauz savu žilitonu. Jā. Tas bija 2002. gadā, kad bija pasaules čempions futbolā, mēs spēlējām futbolu. Žilitons nolikās malā. Kad futbols beidzās, mēs sagribējām žilitonu. Nav žilitons. Ja nav žilitons, ko darīt žilitons salauz? Tad mēs ar Božiku, kā jau profesionāļi tehniķi, mums bija lodāmurs.
Mēs savācām Profesionāli 4. idioti ar lodāmuru. Nu, padomā, cik man bija 11, 12 gadi. Lodāmuru. Kā man? Jā, un mēs ar to lodāmuru skrūvējām žilitonu. Jā, un tad mēs tur... Bet tā bija Nobel prēmijas cienīgi, jā, atklājumi. Mēs salikām 4 žilitonus kopā. Un uztaisījām tā, lai viņam varētu pieslēgt 6 pulti. 6 taurums. Bet viņš strādāja. Nē, bet ideja kā tāda. Ideja 11-gadīgam čalītim ideja. Ka piesprauc 6. Jā, ka tu vari no 4 uztaisīt vienu. Ar 6. Kā jūs uztaisījāt ar superlīmu salimēt 4 kopā? Nē, mums nebija skins. Mums bija vienkārši sistēmas samestas kopā. Maisā sabāztas, kas vēl. Jā. Tā kā tā, viņš nestrādāja, bet mēs bijām gandrīti ar padarīto. Jūs uzstādījāt, mums rakstīja, jūs uzstādījāt rekordu, ka vienā minūtē var pateikt visvairāk vārdu žilitons. Tas ir pareizi, jā. Kad es biju mazs, gāju 2. klasē, tad... Kad es biju mazs, gāju 2. klasē. Es arī gāju. Kad es biju mazs, es biju vēl mazāks. Un man bija tāds klases biedrs, kuram baigi patīk ar elektroniku ņemties. Un mēs paņēmām, jaucām ārā fēnus. Ņēmām tos motoriņus, viņam tādi propelleri ir. Un pievienojām pie gara vada. Un viņš dzīvoja 8. stāvā. Mēs ieslēdzām, izgājām uz balkonu, ieslēdzām to propellerīti. Un cirpām puķis visiem, kas dzīvojas. Būtu izdarījuši kaut ko normālu. Izdomājuši, kā var laistīt puķis ar propelīrīti. Nē, viņi cirpa puķis. Bet tas bija tāds fun vienkārši. Tas bija 2. klasē, iedomājies. Bet padomā, kur bērniem tagad varētu, viņi neaizdomātos tik tālu, ka vispār var fēnu izjaukt. Viņi jau cer puķis. Jā. Bet fēnu bija ļoti grūti izjaukt. Tas rāmuri mocījāmies uz dienu. 2. klasē, kas tu pa spēkus. Izjaukšanas laikā nomira viens kaķis. Jā, mēs iedomām kaķim paturēt fēnu. Paturu un te roka drāp. Kaķis. Mēs nevaram staigā apkārt, tur kaķis ir bez acīm. Fendi ir sāk. Karlson! Āmuru zobos. Tas ir tā, kā izskatīsies Ganniksa kaķis šovakar. Jā. Mums jautā vēl, kādas ir spēles ar zāli? Kādas var būt spēles ar zāli? Tas jau ne ar to zāli, ko lieto, bet mēs, pieņemsim, varam mētāties ar zāli. Tu taču mēs mētājies ar zāli. Kurš nav mētājies? Jā, taču, kamān, ka tev bumba nav. Jā. Es vienā tusņā biju, tur ar viens džeks mētājās ar zāli. Izrauja no zemes kungšķi un kungšķi. Tā, mēs baigi aizrunājamies, man liekas. Nākamais ir tavs. Vazāšanās pa savu rajonu ar plikām kājām. No fear. Visi vazājas. Vienkārši, iedomājies, tu tagad izej ārā, normāls čalis uzvalkā bez botnām. Un ej kaut kur uz veici. Agrāk tā bija norma. Kāpēc uzvalkā agrāk? Man tāpat nebūtu norma, ja uzvalkā viņš būtu. Jā, es saprotu tur kraklā, biksēs, bet uzvalkā. Tu būtu baskājainā dīva. Jā. Bet staigāt ar plikām kājām mierīgi, tu bliez uz veikalu. Tas bija vienkārši, mamma pateica, netērē tās bolts atstās rudenim. Ej, plikām kājām. Tagad mamma saka, nē, plikām vēzis. Aids, HIV, kas vēl, zin kā. Jā, mēs taču dirs nebraukāja pa asfaltu, es tā kājām staigāju, bet viņi redzi neļauj tik un tā. Jā. Vispār šajos laikos ir par tām visādām slimībām. Tu vari kaut ko tur saķert. Agrāk tur bija tāda, tā vienalga. Agrāk bija tā, ka tu esi apslims. Izvēj ārā pālpos vajag, ko tas ēd. Ārā -10. Profilaks. Tagad arī ripas tikai baro iekšā, spiež. Labi, varbūt lās nākamo. Jā, varbūt. Varbūt ne. Piedalīšanās pulciņos. Misiņa darbnīcas, sporta pulciņa. Kas ir misiņa darbnīca? Misiņa darbnīca. Mums bija, es atceros, skolā, kur varēja
veidot visādas Vaidovas misiņas. pamatskolā, kur Rīksis mācījās. Jā. Varēja taisīt kaut kādas grādzenes un kaut kādas tādas lietas, man liekas, brošas. Bet tur arī No gāja plastilīna. no misiņa. Kas ir misiņš? Metāls. Metāls Jā, sagatavojums. jā. Labs. Mēs ar to metām. Bet. Jā, bija. Bet uz sporta pulciņiem gāja vairāk arī tieši skolās. Visi bija. Jā, skolās visi gāja. Pulciņi pat bija obligāti agrāk skolā. Jā. Es atceros, es negribēju iet no uz vienu pulciņu. Tev jāiet uz vienu pulciņu. Obligāti vienu. Jūs esat uz misiņa pulciņu. Misiņa. Pisiņu pulciņš. Pa pisiņu. Pisīsim pulciņu. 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 Pisīsim vilciņu. Mums bija skolotāja vilciņa. Mums bija skolotājs vilciņš. Kuram nav skolotājs vilciņš bijis? Vai dzirkals? Dzirkals. Es pirmajās klasēs biju iemīlējies vienā savā audzinātājā. Jā. Es viņai rakstīju mīlestības vēstules. Pat par ko mums arī nākamais temats. Teicu to, ka, kad es izaugšu liels, mums būs daudz bērnu. Ko tu dzen? Kurā klasē tu gāji? Kādā pirmajā, otrajā, Kamā viņš ir no citas pasaules? Kā cilvēks no Rīgas, kurš aug Rīgā, tu Rīgā auga, ne? Jā. Kā cilvēks no Rīgas, kurš Rīgā auga, atšķirās no cilvēka, kurš aug Ogrē un Valmierā. Jā. Pirmajā klasē pa Ogrē mīlestību. Ogrē iet misiņu pulciņos, tad tur ir atšķirība. Kad es biju iemīlējies pirmajā klasē meitenē, es viņām situ pa galvu. Skolotāja raksta, ka viņam būs bērnu daudz. Come on! Es jau rakstīju to, ka es jau māku gludināt kabatas lakatiņas. Mums VK raksta, ka viņiem bija čaklo roku pulciņš. Ko Vēl, ka viņš bija čaklo prāta pulciņš. Ko tur var darīt čaklo roku pulciņā? Mācīties čakli spļaut. Čakli rokot. Iemācījās sasveicināties ar cilvēkiem, lai Jānis nedomā, ka viņi kaut ko perina. Starp kabatām. Iemācījās nelikt rokas starp kabatām. Čaklās labās rokas pulciņš. Jā, nu mēs izmā pārgājām. Ir čaklās labās rokas un čaklās kreisās rokas pulciņš. Jā, mēs izmā pārgājām no priekšpēdējā punktu uz pēdējo, jo pēdējais punkts mums ir mīlestības vēsturi rakstīšana. Jā. Tev kāda pieredze ir bijusi? Tev bija, vai ne? Tev viņam bija ritīgi. Cik viņai bija gadi? Viņai droši vien tagad 73 jau. Nē, viņai bija 20. Ko tu tev viņam mācīji? Viņam likās, ka bija 20, viņai bija kaut kāds 70. Nē, vai- nē. Nu, viņai tagad ir 32. Kas tev patika viņai? Kas bija tas princips, kas lika tev teikt, ka tu gribi bērnus no viņas? Es jau nezināju, vēl 7 kā, gadu vecumā. es nezināju vēl, kā taisa tos bērnus. Tas ir viens. Bet kāpēc tu to teici? Nu, to, ka tas ir normāli pieņemts ģimene un bērnu. Un sievietes ir laimīgas, ka viņām ir daudz bērnu. Viņa bija vai tev audzinātāja, vai arī labās rokas pulciņu. Audzinātāji. Kā tu turējies, ka viņi tev atšūka? Viņi neatšuva, viņi Vāc, jā. Kur ir tavs dēls? Cik tev bērni? ne, nu, viņi jau neko tādu neteica. Viņi tikai pasmaidīja un tā. Viņi apsolīja, ka viņi atdos izlaidumā tās vēstules, bet neatdeva. Vai tu nepabeidzi skolu? Ne, jā, nepabeidz un atnāca strādiņiem. Te viss retārds ņem. Laba reklāma. Jā. Mums jāiet pēc tam mācīt. Šito promo izmanto. Jā, Labi, mēs pārējām pie tā, kas... Nē, atceries, skolā taču bija uz katru Valentīnu dienu un uz katru... Mums ir arī Valentīnienes pasts. Joprojām ir? Mums tagad būs Ziemassvētku balva, un pirms Ziemassvētku balvas būs Ziemassvētku pasts. Ak, Dievs, mums jau sen nav. Zini, kā mēs to pastu taisam? Noplašam no Valentīna dienas kastes sirsniņas. Jā. Tad varēs krāt tās vēstules. Jā. Jā, mēs pievēršamies pie tā, kas notiek tagad. Tieši tā. Latvijā un pasaulē. Jā. Tātad tagad praktiski visi nerdi un retardi brīvo laiku pavada pie datora spēlējot spēles. Man liekas, tagad vienkārši tas kājstarps šaurāks, jo saspiež bērniem galvu. Jā, šitas ir teorija ritīgā, vai ne? Božika teorija. Tagad pārtop jāņem. Zini, kā par šiem 10 gadiem vairāk mutējās sievietes. Tagad ir šaura galvu rase, šaurās pieres visi. Plānā galdiņu urbēji.
Bija kartupeļu galvas starnāts. Olgalvi un tagad ir cīsiņu galvas. Tagad ir valrieksti. Labi, mums par tiem nerdiem un retardiem jāstāv. Vispār tagad, teiksim, 8 līdz 10 gadiem bērni ikdien pēc skolas, ja viņš neiet nekādos pulciņos. Dators. Jā. Zini, cik interesanti ir ieiet internetā, piemēram, kaut kur YouTube. Klausīties kaut kādu dziesmu un komentāru apakšā rakstās. Un tad tur Niki kaut kādi. Otto Dibans 1999. gads. Viņam dzimuma gads. Tu domā, what the fuck, viņš gandrīz 10 gadus vecāks vai jaunāks par mani ir. Es sēžu pie datora, cik ilgi, kāda gada vecuma, viņš jau 9 gadu vecumā, 10, 11. Ātrāk jau, taču bērni jau tagad māk, teiksim, ja vecākiem ir kaut kāds, teiksim, touchscreen telefons, viņi taču jau kaut kādā piedzimst un jau māk. Tik Božikam jau māc, cik viņai 3 gadi viņi nedod, viņi vēl runāt nemāk, viņi jau internetā sēž, gamība ir klausās kādu dienu. Turpina Božika tradīcija, jā. Viņi piedzima ar smartphone kabatā. Tikai kur ir kabata? Kurā kabatā? Nedzimst jau somaiņi. Dzimst tikai to šauro galvu. Gluži somaiņi vēl nav. Vēl nav. Bet noderēs. Vēlāk. Labi, lasi nākamo. Jā. Nodzeršanās jau no 10, 12 gadu vecuma. Jau ātrāk. Tas jau bija mūsu laikā arī. Netika izteikti. Jā, varbūt netika izteikti. Zini, kā Jānis bija atšķirība, ka nebija nodzeršanās, bija dzeršanas sākšana. Tagad nodzerās, mēs sākām dzert 10, 12 gadu vecumā, bet mēs sākām nodzerties 8 gadu vecumā. Tagad sāk nodzerties 10, 12 gadu vecumā un 8 gadu vecumā jau beidz. Dzīvi? Nē. Arī. Kas beidz, kas sāk? Jā. Tie pirmie 18 gadi nav bijuši vispār izdzēšanu šo. Tas tāpat kā nav 1. janvāra. Labi, tā. Nākamais mums ir seks jau agrā vecumā. Oi. Tā noteikti ir problēma. Tas ir, vispār, cik tagad ir tas... Tā ir problēma tiem, kuriem seks jaunā vecumā nebija. Kāds ir tas līmenis? Teiksim, kurš skaitās krūts tagad? 15 centimetri. Bet vecums? Vecums. Es nezinu, kas ir šitie te visi hipsteri, mipsteri un mākslinieci. Jānim ir viedokli. Es domāju to, ka meloja, kā mūsu laikā, tā arī tagad sīkie melo. Kad savāc visi džekiņi, viņam 14 gadi. Ja es tur 12 gadu vecumā, es 11. Pas vēl, nereiz nav pliku pupu redzējusi. Un tur 12 gados saka, ņēmus priekšā meiteni, come on. Lielākā daļa, Jānis 8 gados ģipsī ielika. Viņš jau mormonis. Labi, tā. Nākamais ir tas, ka nav nekādu izklaižu mežā pie mājas un nevienas spēles ar draugiem. Jā, tas ir mormons, viņš stāja. Stāja, bet viņu redz? Nē, viņu neredz. Mēs uzbildēsim pēc tam. Jā, tā tad izklaides. Nekādu izklaižu mežā. Kas bija mežā izklaides tev kā bērnam? Bija izklaides, taču mēs... Kas? Izvarošana? Nē, varēja rakt lādiņus, piemēram. Kādus lādiņus? Nacistu lādiņus. Tev jau tur Valmierā tikai lauki. Kas man tur mešas dzīvoja mežā? Es reiz mežā nebiju. Jā, man apkārt meši ir. Kur ir mežā? Es atceros, ka mēs mežā gājām. Un mēs tur atradām mūsu mežā čigānu kapu visādi. Mums tur izšāva čigāns 48. gadā, un mēs tur uzreiz apglabājām. Kā viņas apglabāja, ka viena kāja ārā paliek? Vai var redzēt? Zelta zobs lika uz. Mums raksta Kārlis, ka viņš ir atmīnējis bumbas. Kārlis? Jā. Viņš arī samīnēja. Ne pats samīnējis. Govs bumbas. Atmīnēja govs bumbas. Ar kājām. 3 kārt. Ar lāpsteņu. Ja tu uzkāp virsū govs bumbai, tas gaidās atmīnēt. Mums tā vēl raksta, ka varēja agrāk spēlēt karoga spēli. Tā ir tā, kas tagad ir tajā tur... Tildē. Jā. Kā to varēja spēlēt? Es nezinu, noņemt tā kā pretinieku komandai karodziņu.
Nu, tā kā tev ir karogs un viņiem, un tad ir jāpaceļ gaisā. Jā, bet mēs agrāk taču spēlējam visādas zombijas, kāriņus, paslēpes. Tagad pasties pa logu sīkiem, neko nedara. Nav tāda lieta, kad, teiksim, ir kaut kāda 8 no rīta, un jūs jau visi esat ārā svētdienā. Ja kāds guļ līdz 10, liekas, kas viņš tāds ir? Viņš ir jāpiekauj. Jā, kā viņš var gulēt līdz 10. Un, ja nebija tu ārā, tad vienmēr nāca pie tavu logu un bļauj. Gan latvieši, gan krieviņi. Jāņčik! Nogrušām balsīm. Un tā mēs gājām. No arī, kad es pamodos ātrāk un man vajadzēja. Bija garlaicīgs, gāja ārā. Vienkārši pie 9. mājas piestājos un bļauj. Māks! Bet tagad tas neviens nebļauj. Jā. Mums raksta, kāda ir noteikumi. Ir jāsadalās 2 komandās un mēģina atrast pretinieku karodziņu. Var arī ķilniekus ņemt. Bija kazaki un razboiņiki. Tas bija, tā bija klasika. Skolās to spēlēja, ka savācās kaut kāds 5 klases kopā un pa stāvlaukumu mašīnu, ka tur vienkārši tāds bars tur skraida. Jā, tas bija labs. Tur bija pilnīgi turnīrs. Kazaki razboiņiki pusfināls. Deadmatch. Jā, tur uz nāvi. Kurš paliek dzīves, tas paliek skolā. Mācās pārējā uz mājām, laizīt brūces. Un brūces. Domāju, lasi nākamo. Kas ir nākamais? Nekādu. Draugi skaitās tie, ar kuriem kopā dzer pīpe un tā tālāk. Tas ir tagad. Jā. Tā arī ir. Pa lielam. Tādiem pilsētas bērniem tādiem. Tas ir, čigānam. Čiganam ir draugs, tas ar ko viņš kopā pulksteni zogi. Nē, mūsu čigānam, Amrifam. Jā. Tas ir mūsu draugs. Jā, viņš laiku tur dzorās ar čalīšiem, tur 100 draugus kārtībā pēkšņi čigāni piekauj. Visiem zvanu, es neatbildu, man zvanu. Pēdējiem, ko zvanu, kad tusē. Jā. Čigāns ir duraks. Muļķis vienkārši. Labi, es domāju, liekam mūsu punktu šajam nodarbības brīvajā laikā. Pirmā tēma ir izrunāta. Ejam pie nākamās lietas, kas interesē un izklaida. Tad, agrāk, mūsu laikā, tā kā mēs kaut kāds stariki. Bārdi jau visiem aug tagad. Tajos laikos bija tā. Ka daudz zināja stāstus, teikas, pasakas un daudz faktus par kultūru. Es zināju visādas teikas. Visi zināja vismaz vienu latviešu tautas dziesmu. Jā, tautas dziesmas zināja. Anekdotas visi zināja. Anekdotas. Un tādas foršas anekdotas. Nevis tādas jēlas, kas tagad ir. Tādas smieklīgas ar domu. Jā. Teiksim, teikas, zināju, kā tur Rīga bija celta. Jā, kā radās Zilais kalns. Jā, Zilais kalns arī ļoti labi zināja. Tagad zini? Nē. Nedrīkstēja teikt to, ka Rīga ir gatava. Jā, nekad nebūs gatava. Jā. To es atceros. Mēs ieslīdam geju rubrikā. Beware of gays. Nē, bet ir. Tagad jau mums, nezinu, vai tas ir piedodam, ka mēs tagad paši nāceramies to. Jā, bet tas bija tad, kā bija tad. Bet kas ietekmē to? Būtībā attīstība. Bet skolu, piemēram, varētu vainot. Skolu? Jā, ka skola nepievērš uzmanību. Nu, kāpēc bērns? Mēs zinājām, kāpēc, no kurienes mēs zinājām. No mūzikas stundām mēs zinājām, jo mums bija jāmācās tautas dziesmas. No literatūras stundām mēs zinājām, ka mums jāmācās dejoļi. Mēs mācījāmies. Man liekas, tas vairāk ir tas faktors, kas ir pēc skolas, teiksim, kad tagad nav izklaides. Kad tu iemācījies dziesmu 6 maz bundzinieki? Nu, es tik nezinu. Bērndārzā. Es bērndārzā negāju. Nu. Tad tāpēc viņš tāds. Jā, viņš tāds ogrēt dzīvo. Nu jā. Nē, tu skatījos Tom un Jerry. Pasties, tu iemācies, nu labi, pirmajā klasē tu mācies mūzikas stundās, tu iemācies dziesmas, tu iemācies dejot, tev ir kaut kāds pamats. Tagad vispār bērniem nav nekāda pamata. Nu jā. Bet kāpēc? Skolās vairs nemāc, vai tas neinteresē skolotājiem vai kas? Man liekas, ka tie varbūt vecāki ir vainīgi vairāk. Jā, es vienmēr vecāki ir vainīgi. Kāpēc? Nu, slinkāki palikuši. Vecāku zaudzināšanu? To vecāku strādā ar tevīm? Dzējot mācīt to? Strādā ar tevīm. Strojkā. Jā, nu mēs kopā šeptējām. Remontējām. Kopā špaktelējām. Vecie labie laiki. Jā, manējais sens. Sens padeva javu. Jā, rītīgi. Jā, ejam varbūt tālāk pie tā,
kad bija daudz teikas, zināja pasakas un klausījās, ko klausījās no mūzikas. Klausījās Lingu, Ievu Akurātu, arī Los Amigos. Jeb to, ko rādīja pa Božiks TV. joprojām Daina Porgan klausās katru dienu. Kā bija tāds dziesmas, pat aizmirst? Kad visi kopā lalā. Jā. Klausījās Gobziņu. Viņam bija tas svešinieks. Teic man svešiniek no... Bija Eldorado. Eldorado. Kā bija tā dziesma? Papa Karlo. Tur brauc videoklipā jūrā kaut kā. Jā, kaut kā. Un bija pa laikam parādās tā laiva, no kuras filmē. Es iebraucu kadrā. Un operators izkrīt. Bija tādas grupas kā Mikseri, simtā debija. Mikseri? What the fuck? Es tikai nesen uzzināju, ka tāda bija 90. boys band Latvijā. Jā, viņi bija pirmie, kas ieviesa breiku Latvijā. Es tagad skatos, man ganīgs nesen atsūtīja video, tur čolīši kaut kāds domāju, nevar būt, ka mūsdienās tas ir. Nevar būt, ka mūsdienās tas ir uzfilmēts. Jo es neticēju, ka 90. gados kaut kas tāds bija Latvijā. Mums raksta, ka vēl, protams, bija Koļas dziesmas, Sieviņa Rusiņā. Jā, kurš raksta? Toļiks. Sēne mums raksta. Minkanāk. Jā. Minka vienmēr laikā nāk. Cūkrudzos, sīventiņi kāpostos. Bet man ir cūkriķos. Nav griķos. Nu labi. Griķos. Blow show conspiracy. Tas ir konspirācija. Tad vēl klausījās no ārzemēm, kad bija pieejams. Backstreet Boys. Eminems, kad sākās Eminem. Zinu, kurienes nāca pirmkārt Eminems, un tas viss no žurnāliem. Jā. Tas viss nāca no Sīrups. žurnāliem. No labas. Mana labas sīrups. Un tikai tad sāk parādīties no televīzijas. Jā. Mēs zinājām, viņš kā bija atkal vēl mēs spicā lasījām. avīze. Bija vēl spicā avīze. Spicā man arī bija. Jā, Ir kāda no šīm avīzēm vēl dzīve? Sīrups ir. Sīrups. Tur jau fórums tikai dzīve. Man ir 14 gadi, es trešo reizi esmu stāvoklī. Komentārī. Kā viņi to varēja publiskot? Tagad pat to sodu iedot. Jā, mums raksta arī, kad no latviešiem bija šalle. Baigē topā. Bet tas jau pavisam nesen. Jā, tas jau bija. Jā, nu. Tas Pirms bija gadiem. Jā. Zinu, kur visi ārsti satiekās. 6, nezinu cik gadiem. Es eju ar savu ratu. Kaut ko šitādu. Nē, bet šauliņš tā, viņš bija brīdiņ kaut kādā. Nu jā, tas jau nebija tā, ka viņš paņēma ar to, ka Dolvis lamājās. Viņš jau bija no Cēsīm. Ja? Jā. Es pat nezinu. Daudz jau kaut kāda ir to te. Runā arī, ka viņš bija no burtniekiem. Jā. Raksta, ka bija arī Ozols. Mierda kāza, Elika 2. Zoļikā tur ir žēl. Es Ozols pārdaugavā. Mierda kāza, Elika 2. Es Vītols sarkandaugavā. Man gan nekad negāja. Man gan nekad nebija mans RDK. Jā. RDK čels ar vienu uzvedas tur Es ciest. Valmier mužā. Es vitamīns, Valmier mužā. Uzreiz. Mi božik. Smiekli no sāna. Mēs ar božiku. Mi božiki vitkā. Jā, Valmier mūžā ar latgaļu akcentu. Kāpēc nē? Jā. Varbūt las nākamo par filmām. Labi. Klausījās, ne? Klausījās. Skatījās tādas filmas kā Batmans, Supermans, Lampūna un dažādas citas mākslas filmas un ziepju operas. Seriāli tādi kā Kalnietis, Ķerietis, Mārta un Nakts cilvēks renegāts, multfilmas, nu pagaidīt, Toms un Džerijs un citas. Lampūna ir baigama mākslas Filma. Mākslas filma. Nē, bet zini, kas bija pa galveno filmu, ko es skatījās? Neverending Story. Jā. Tas bija... Tur, kur ar to suni lido. Jā, tas bija vienkārši šeit, taču tu nos. To čalis lido ar to suni kaut kādā bestolgā. Un tad viņš ar to suni, nē, ar to zirgu, tas kā viņš sauc to galveno, to mazo? Es taču nezinu. Sols Campbells. Sols Campbells. Viņš iet ar to zirgu tajā purvā. Viņš jau, no, horse! Un zirgs lēnām slīkst. Horse! Visi raud vienkārši. Jā, bet viņam bija tas tur čalīs, tas akmens cilvēks. Tas milzis. Kas nerunā. Neatceries? Bija tāds. Viņš gulēja vai kas? Viņš prasīt bija padomu gāja. Jā, viņš bija jāpamodina kaut kas tāds. Bet tas bija, tā bija filma, ka man bija kaut kāds 3 stundas gājot, cik viņi baigi gari bija. Bija baigi. Es atceros, bija Titaniks. Jā, Kad es gāju 2. klasē, bija Titaniks. Jā. Tu esi tik vecs?
Nu, tā sanāk. Bet es gribētu pateikt tiem, kas raksta čatā, mums raksta dažādus seriālu nosaukumus. Es labāk nerakstiet, jo mums vēlāk citā šovā būs tieši atveltīta rubrika seriāliem. Nē, kāpēc? Lai raksta. Nē, lai raksta, būs ieteikumi arī vairāk, ja kāds zina kādu vēl, ko mēs nezinām. Bet es nezinu, vai tas var notikt, ja mēs nezinām kādu seriālu, kas ir no vecās skolas. Ir kā producents nostrādā. Nevajag mums rakstīt. Lai raksta, jā. Mēs par seriālu esam izrunājuši vienkārši krustas čērsu gadu garumā par seriālu. Bet tas ir mūsu otrais raidījums. Tas ir mūsu, ja mēs zirdziņš. Drāžam. Ko jūs darīsiet? Tas zirdziņš noslīgs, kā nevar būt. Un kaut kāds jakmets, kad iet čalis ar zirgu, aiziet spuru, kamēr purvā slīgs zirgs, viņš runā ar kaut kādu zemi, kaut kādu kalnu. Kalns, pasaka man padomu. Jā, bija tā multfilma Dzenis. Kāds Dzenis? Nu, bija viņš tā. Tas tur, jā, tas tur bija. Vudī. Vai jūs tādi esat zili? Tas bija labākais multiseriāls ever. Vudīs, tā patika. Kas viņam bija tas pretinieks lielais, kur viņš laiks stresoja? Nezinu, kaut kādu vārdu. Nu, nē, kaut kas bija. Vāveri laikam. Jā, kaut kāda tur pretekla bija. Pretekla, jā. Vāveri. Viņš cīnās pret vāveri. Beaver. Vollijs raksta mums, jā. Iespējams, ka tā viņu sauc. Vollijs? Vollijs. Jā. Volīze. Valzirgs. Valzirga vāvera. Narvalis. Eitīm sprīdīts, Vūdīs, Vollijs. What the fuck? A komanda tā ir. Tā ir A komanda. Tā ir multiplikācijas A komanda. Tā ir varenā kopa, tikai agrāk. Viņi pārkonvertējās uz futbola raidījumu. Esat smieklīgi. Jā. Pēc tam mums ir tāds pierakstīts, ka tagad, tad tas ir vēl. Tad lietas un izklaide, kad gāja uz draugu un paziņu dzimšanas dienām dāvināja nevis tādas dāvanas, teiksim, kā tagad kaut kādu alkoholu un tā dāvināja zeķes, baterijas un Lego. Jā, galvenais. Jā. Kāpēc nāca svinēt, jo dāvanas bija? Jā, tagad tās dāvanas tur tādas. Bet moški ir kāds zina 10 gadīgiem. Nē, nu ir, protams, jā, bet nu jau zeķes, jā. Es atceros, ka mamma aizsūt uz dzimeni nopērk zeķi pāri. Viņš būs laimīgs. Viņš gadu varēs staigāt. Viņam taču pubertāts vecums vēl pēc 5 gadiem. Kā es izstiepsies zeķis uzdāvīt. Kaprona. Kaprona labākā. Uzdāvīt zeķu bikses. Atceries, agrāk sīkajai mātes lika vilkt zeķu bikses. Jā! Aizēju uz skolu. Ģērbies sportam. Tur kaut kādam čalim strumbants un zeķu bikses. Zaļā krāsā. Tā vienalga. Sienam lika vilkni sadalītās zeķi bikses. Tās katrai kājā atceras. Ar zeķturiem. Jā. Tāpēc viņš tāds sirdīgi. Sexy motherfucker. Sexy wall, jā. Pedo. Labi, pēc tam, kā notika tā svinēšana tieši? Notika svinēšana ar kūkām, spēlēja spēles un gāja pikoties, bet tagad visi sēž ap vienu galdu. Un dzer hektāru. Jā, tagad vispār nekas nenotiek. Agrāk čisti viss gāja, tur nevarēja sagaidīt. Nevienam neinteresēja ēšana. Neviens negribēja ēst. Neviens negāja ēst. Jā. Bija, sēžamies pie galda un ēdam. Kad tik ātrāk paiet tā ēšana, kad tik iet ārā kaut ko darīt, ietestēt jaunās mantīņas, jaunās zeķes pieliek un neko tādu. Bet šis bija katru dzimšanas dienu, tu gatavoji kaut kādu programmu katrai dzimšanas dienai. Ja mēs spēlējam šo spēli, tad mēs spēlējam šo spēli, tad mēs ejam pikoties, tad mēs daram to. Tagad vienkārši,